Nesot kuldīgas karogu ar simbolisku sporta kluba Katrīna skrējienu pa visu būvobjektu, tas ir aptuveni 2,5 kilometri, atklāta viena no kuldīgas maģistrālajām ielām – Jelgavas iela. Šī un tai piegulošo graudu mucinieku un Leona Paeglas ielu posmu pārbūve ilga 2 gadus. Tomēr no būvprojekta izstrādes uzsākšanas brīži ir pagājuši teju 10 gadi. Elīna Zīle, kur šī projekta vadīšanu pārņēma pirms 6 gadiem, atceras, ka tolaik bija mainījusies likumdošana, tāpēc atbilstoši tai būvprojektā bija jāveic izmaiņas. Tomēr laikietilpīgākā izrādījās iepirkuma procedūra, kad par tiesībām veikt šo darbu cīnījās vairāki uzņēmēji. Iepirkuma procedūra bija ļoti ilgstoša, problemātiska, gan tāpēc, ka bija ļoti liela interese no būvuzņēmēja puses un no lielu būvuzņēmēja puses, kur bija ļoti spēcīgas juridiskas komandas. Process nonāca arī tiesā, kur mēs vairākus gadus tiesājāmies, un tāpēc arī bija tāda situācija, ka tad, kad mēs bijām nonākuši līdz līguma slēgšanai, būvuzņēmēja Tāme jau bija 2 gadus veca, līdz ar to tirgus situācija arī mainās, un tajā brīdī arī bija no būvuzņēmēja puses, bet diezgan liela izšķiršanās, vai viņi vispār var uzbūvēt par šo naudu, ko viņi bija devuši 2 gadus agrāk. Veicām ļoti lielu mājasdarbu pirms līguma noslēgšanas. Mēs vēlreiz aptaujājām materiālu piegādātājus, tā skaitā Norvēģi ražotājus šķembām, bruģi ražotājus, tāpat arī vēlreiz aptaujājām visus apakšuzņēmējus. Tādējādi mēs secinājām, ka mēs varētu šo objektu veikt, tā kā paredzējām, ka būs kaut kāda arī riski. Būvnieks šobrīd ar smaidu atceras, ka darbus uzsāka 2019. gada 1. aprīlī un pārsteiguma procesa laikā nav trūcis. Tā kā Jelgavas iela atrodas Kuldīgas vecpilsētā, tad vislielākās problēmas sagādāja pazemes komunikācija izbūve, jo ne viss, ko gadsimtu gaitā slēpa senā iela, atspoguļots arī plānos. Mēs esam izbūvējuši vairāk kā 3 kilometrus visa veida komunikācijas, gan ūdensvadu, gan kanalizāciju, gan lietsūdens kanalizāciju, kas nodrošina īpašniekiem, kas ir pieguļošie īpašnieki, iespēju pieslēgties pilsētas tīklam. Arī ļoti aicinam to darīt, kas vēl nav paspējuši. Ir tādi, kas jau to ir izdarījuši būvniecības laikā. Šī iela vedgara bijušā savulaik varanā uzņēmuma Vulkāns teritorija. Tā šobrīd ir 2 uzņēmēji īpašumā, bet pati teritorija ir degradēto sarakstā. Tas arī ļāvis ielas rekonstrukcijai piesaistīt Eiropas Savienības struktūra fondu un kohēzijas fondu līdzekļus, lai sakārtotu Kuldīgas pilsētas dienvidu daļas degradēto teritoriju infrastruktūru uzņēmēja darbības attīstībai. Jāteic, ka arī Vulkāna teritorijas sakārtošanas darbi uzsākti pirms pāris gadiem. Zeme ir procesors īpašumā un ēkas ir Valentīna Kokaļa īpašumā. Un tika šobrīd tas, ko pašvaldība var darīt, tas ir vērsties pret vienu un pret otru. Un sadarbībā ar procesoru mēs arī tika turam rokas pulsu un sekojam, lai šis process, lai viņš turpinātos. Principā jau var teikt, ka tur iesācies ir, jo nojaukts, jau īpašnieks ēkas tika nojaucis. Tagad būtu jāveic nākamais solis, jāsakārto teritoriju, jāizved būvgrūži un jārekultivē tā. Jau vasarā rekonstruētajiem ielu posmiem tika veikta arī labiekārtošana. Tā piemēram Jelgavas iela apzaļumot ar piramidāliem ozoliem. Šī bija beidzamā maģistrālā iela, kura nebija sakārtot. Jā, un, protams, rezultāts pašiem ļoti patīk. Mums arī patīk tās arhitektūras formas, kuras tika izvietotas objektā. Jā. Tās ir dažādas soliņu, urnas, puķu kasts un neraksturīgi žogi priekš Kuldīgas. Jā. Apjomīgā projekta kopējās izmaksas ir teju 4,5 miljonu eiro, ieskaitot pievienotās vērtības nodokli. Ieva Benefelda, Alans Peršavits, Ivo Peršavits, Skrundas televīzija.